Re, viss ēters ir te! Krievija turpina uzbrukumus Ukrainai, nogalinot cilvēkus un postot tās infrastruktūru. Krievijas uzbrukuma dēļ Ukraina tagad piedzīvo arī lielu degvielas krīzi. Un, lai uzzinātu jaunāko, esam sazinājušies ar mūsu kolēģi Inu Strazdiņu. Labrīt, Inam! Labrīt, Inam! Labrīt, kolēģi! Labrīt, skatītāji! Jā, šajā rītā mēs, protams, sūtām sirsnīgas sveicienas tev vārddienā, lai tiešām jauka diena. Bet, Ina, ja mēs runājam par aktuālo, es saprotu, ka šobrīd esat ar Ingu Graudiņu Polijā, atceļā uz mājām jau. Kas ir tas, ko pēc vairāku dienu pavadīšanas, teiksim, Kijivā, Kijivas apgabalā, un arī esot ceļā, šķērsojot robežu, nu, kas ir tas, kas, teiksim, tika pamanīts nu, pēdējās stundās, pēdējā dienā? Jā, paldies Sigurd par sveicieniem, sirsnīgs. Braucot mājās, jāteic, ka tas pirmais, kas uzreiz uzkrītoši parādās, ir tas, ka šobrīd Ukrainai ir milzīgas problēmas ar degvielu. Un tā ir ļoti tieši kara izraisīta situācija, proti, kā mums tas tie vietēji un kā arī pauž varas iestādes, tur ir vairāk iemeslu tam, bet primāri tas, ka Krievijas karaspēks ir sabombardējis Ukraiņu naftas pārstrādes vietas, tātad, kur pārstrādā šo degvielu, ir sabombardēts glabātuves, ir tātad cietušas ostas, un tātad piegādes ir traucēts, arī no Baltkrievijas puses ir traucēts, iziet to, tas ir tāds komplekss problēmu loks, un šobrīd tas atsautās ļoti, ļoti tieši. Ja pirms vairākām dienām vēl tas bija, teiksim, tādā mazākā trauksmes līmenī, tad tagad braucot ārā mēs redzējām kilometriem braucot tukšus benzīna tankus, kuros var nopirkt varbūt kafiju un maizīti, bet ne degvielu, jo vienkārši tas viss ir slēgts, jo vienkārši nav resursi. Un Ukraiņi tos ārkārtīgi taupa, tamdēļ, ka primāri tas ir nepieciešams armijai un nepieciešams ātrās palīdzības dienestiem, ugunsdzēsības dienestiem, tātad neatliekamās palīdzības sektoram un arī valsts iestādēm, lai to varētu nodrošināt, tad privātajiem cilvēkiem šobrīd ir tiešām ļoti jāuzmanās. Ar tēriņiem ir īpaši taloni izdalīti, par kuriem var to nopirkt, bet tos dala iestādes. Un tātad ir cilvēki, kuri arī būtībā tādi kā mēs, tādi ārzemnieki, Ukrainā strādājoši žurnālisti, mums ir, nu teiksim tā, jāzīlē, gan arī kafijas biezumos, kur to šos 10 litrus dienā, ko ļauj ieliet mašīnā, var dabūt, un tas tiešām ir tāds diezgan šobrīd satraucošs process tieši pašai Ukrainai, un kā Ukrainas arī stāstīja, tad cilvēki ir izveidojuši telefona aplikācijas, kur viņi var paskatīties un pasmāties informāciju, kur tātad kaut kas ir pieejams kādā brīdī. Tā situācija arī mainās ļoti, bet šobrīd Ukrainā tā tiešām ir tā liela problēma, bet to arī mēģina risināt. Ukraiņi runā draudzīgiem kārtiem, šobrīd Polija ļoti iesaistījusies, un jācer, ka kaut kādā veidā to varēs drīzumā risināt, jo, protams, karš visu laiku notiek, un šī problēma, šo problēmu atrisināt nav tik vienkārši. 10 litri dienā vienam cilvēkam, tas ir, kā minēja, tas daudzums degvielas, ko var iegādāties, izstāvot šo garo rindu, bet par Polijas iesaisti, vai šobrīd tad tiek runāts, ka Polija varētu tirgot degvielu Ukrainai? Jā, Linda, tur ir tāda, es saprotu, arī tāda palīdzības jau situācija iestājusies, jo tiešām arī pirkt ir ārkārtīgi dārgi, jau tagad cenas ir stipri augšā, un teiksim, tā salīdzinot ar Ukraiņu algām un situāciju šobrīd vispār kara laikā, tas nav lēts prieks arī šobrīd, un es saprotu, ka vakar ir bijusi, un vakar un aizvakar tāda plaša sanāksme Polijā, kur ir piedalījušies Ukraiņu pārstāvi, tieši enerģētiskā sektora pārstāvi runātu par to, kā palīdzēt Ukrainai šobrīd gan ar degvielu, gan ar kurināmo siltumam, un šobrīd tāda doma apmaiņa, kāpēc iespējas ātrāk to visu izdarīt, un ir iesaistījušās arī Skandināvijas valstis, un arī Amerika ir gatava palīdzēt, bet tur ir jāsaprot, kā to fiziski visu nogādāt, un šobrīd es saprotu, ka Polija plāno vest plašus krājumus pa dzelzceļu, nogādāt Ukrainā un mēģinās palīdzēt, cik vien var, jo arī tādās skrūspielēs, protams, ir Ukrainas valdība, bet cilvēki, protams, ir ļoti uztraukušies arī par to,
un sola, ka situāciju labos, bet, protams, ir arī karš, un tas viss ir ārkārtīgi, ārkārtīgi sarežģīti. Jā, un vēl gribējām arī lūgt, lai tu mazliet paraksturo, kāda ir tā situācija, ko tu pieredzēji, gan esot Kijevā arī pēc tam ceļu mērojot, jo jāteic pēdējās nedēļās, nu tiešām daudz dažādu viesu Ukrainā ir bijis, sākot ar filmu un popzvaigznēm grupa YouTube, mazajā sastāvā uzstājās Kijevā metro stacijā Angelina Jolie brauca pie bēgļu bērniem, pie karā ievainotajiem bērniem. ASV prezidents sieva Jill Biden bija arī Ukrainā, nu nemaz nerunājot arī par citiem politiķiem, kas tur šobrīd ir bijuši. Kā tu raksturot, kāda ir situācija? Jā, Linda, nu man jāteic, ka Ukraina šobrīd ir tāds, gan arī jāsaka, tāds epicentrs no visiem viedokļiem. Protams, mūsu acis ir pievērstas briesmīgajām karām, un tajā pašā laikā ir mākslas pasaules cilvēki politiķi, kuri nemitīgi brauc uz Kijevu, un Kijeva to tik vien dara, kā uzņem augstus viesus, un tas ir ļoti, ļoti svarīgi Ukraiņiem, gan redzot šo nu, teiksim, bezbailību savā ziņā dodoties uz kara zemi un arī šo milzīgo, milzīgo atbalstu, un tiešām Kijevā ik pa laikam gaudo gaisa trauksmes, aicinot slēpties, un tajā pašā laikā gaudo arī apsardzes mašīnas, jo ik pa laikam ved kādu eskortu, kur sēž iekšā vai nu Bono no YouTube vai Kanādas premjerministrs Justin Trudeau, un šīs vizītes, protams, tās ļoti rūpīgi arī glabātas un slēptas, nevienmēr žurnālistiem ir viegli tās, teiksim tā, tajās piedalīties tādēļ, ka tas notiek pēdējā mirklī drošības sasāruma dēļ. Un, protams, ļoti bieži ir šīs vizītes Irpiņā, Bučā, jo Ukraiņi ved šos ārzemniekus, šos slavenos cilvēkus, ved rādīt, kāda ir patiesā kara seja, un tā tur ir tiešām drausmīgi. Redzot to, kāda izskatās Irpiņa, Buča, tas ir tikai dažas no nopostītajām pilsētām, tas ir prātām neaptveram. Un ļoti pareizi, un ļoti, man liekas, tiešām ļoti svarīgi, ka Ukraiņu politiķi ved un rāda, kas patiesībā Ukrainā notiek. Nu ko, paldies par aktuālo informāciju šim rītam un droši māju ceļu gaidām mājās. Paldies. Paldies, Rīgs. Atā. Ines Trazdeņa, Ingus Graudiņš. Nu, šobrīd atsaļājot.